Industriālā parka izveide, mūsdienu tehnoloģiju ieviešana vai vietējās infrastruktūras pilnveidošana. Tās ir tikai dažas no iecerēm, ko Madonas novadam piedāvā topošie uzņēmējdarbības vadības speciālisti. Pagaidām gan jaunie censoņi tikko uzsākuši studijas Rīgas Tehniskās universitātes biznesa skolā, tomēr jaunu ideju, ko piedāvāt Latvijas novadu attīstībai, jau tagad ir gana. Mēs gribam viņam parādīt, ka ir ļoti talentīgi cilvēki. Ka strādā valsts pārvalde un ka viņi lieto savus talentus valsts labā. Vēl pirms mācību gada sākuma 60 studenti no 10 pasaules valstīm ierodas Madonas apkaimē, lai orientēšanās sacensību veidā iepazītos ar vidi, kurai jau tuvāko mēnešu laikā piedāvās savu redzējumu par uzņēmējdarbības vides attīstību. Kopumā novadam tiks izstrādāti 4 projekti, un idejas iniciatori uzskata, ka šī būs lieliska iespēja apvienot studiju teorētisko bāzi ar praksi. Mums ļoti svarīgi ir veidot vidi, lai attīstītu jauniešiem uzņēmējdarbības prasmes un arī viņus motivēt nākotnē radīt jaunas nodarbinātības iespējas. Un tas, kas ir ļoti vērtīgi, ka viņiem ir iespēja kopā ar Madonas novada domi mācīties darot, un tas mums prāt viens no lielākajiem iegūmiem pielietot zināšanas praksē. Kad mums ir uzsākta sadarbība ar Rīga Business School, vairāku projektu realizācijā, un tas lielais projekts, kas šogad būs, tas ir RBS Startup Lab, kas ir tā kā, kursu biznesa uzsācējiem, un šogad mēs sadarbībā ar Rīga Business School attīstīsim 4 projektus Madonas novadā. Tas ir industriālā zonas attīstība, informācija tehnoloģijas nozares attīstība, Barkovas arotskolas tā kā attīstības perspektīvas un Smetsaras sila attīstības perspektīvas. Tā kā Madonas apkārtnē nav lielu ražotņu, novadam ir būtiski rast veidus, kā aktivizēt uzņēmējdarbības vidi, kā piesaistīt jaunus uzņēmumus un darba vietas, tāpēc pašvaldība ar cerību raugās uz katru priekšlikumu un ideju. Mēs runājam par sadarbības iespējām, kā piesaistīt kaut kādu intelektuālo potenciālu novadam, kā iegūt jaunas idejas, un tad mēs nonācām līdz šī sadarbībai, ka mēs rīkojam nometni te, un tad Startup Lab, kas būs vesels kurs no septembra līdz decembra, viņa strādās pie projektiem Madonas novadā. Jana ir ieradusies no Baltkrievijas, un tā kā viņas dzimtenē esot attīstīti ziemas sporta veidi, studente vēlas iesaistīties Smetsaras silas lēpošanas un biatlona sporta bāzes pilnveidošanā. Mani interesē, kā attīstās biznesa Eiropā un tai skaitā Latvijā. Gribu iemācīties attīstīt biznesa projektus, vēlos sasniegt savus personiskos rezultātus šajā jomā, lai nākotnē uzsāktu savu uzņēmējdarbību. Šobrīd mani interesē sporta kompleksa attīstība, jo es labprāt uzsāktu biznesu šajā jomā Baltkrievijā. Tas pie mums pašlaik ir ļoti aktuāli. Savukārt Miks ir gulbenietis, un viņš piedalīsies industriālā parka izveides ideju ģenerēšanā. Vati tā doma, kad jāizlem vai no viena vai otra, jo ir nepieciešams lielāks pētījums, lai izpētītu, un tas pats viss process interesē kā kopumā. Tas, ko mēs teiksim jauniešiem, viņus ieliksim tā kā Madonas novada pašvaldības lomā, un viņiem mums jāpieņem dažādi strateģiski lēmumi par to, kā šo parku attīstīt. Jaunās idejas biznesa skolā taps jau šajā mācību gadā, un studenti cer, ka viņu izstrādātie projekti tiks ieviesti arī dzīvē. Tas būs labs pamats tālākai attīstībai. Es esmu pārliecināts, ka, nu, ka tā struktūra ir izveidota tā, lai tas rezultāts būtu liederīgs un noderīgs, tā kā noteikti ka būs labs pamats turpmākai darbībai. To arī praktiski varēs izmantot. Un tas ir galvenais mērķis, citādi no jēgas. Lai atbalstītu iecerēto projektu izstrādes gaitu, pašvaldība šim nolūkam atvēlējusi 1000 latu.